Dūdiņa ir pelēkais tārtiņš, mans dūdiņa viņa pagaisīs grūdu. Balss, kuru nevar sajaukt ne ar vienu citu. Dievināta uz skatuves, nesaprasta dzīvē. Trauslā ugunslāpa, kas izdega klusi un nemanāma. Vai tev mīlestība atnesa dziesmu vai dziesmu mīlestību? Dziesma mīlestību laikā tovē. Uzreiz kontakts mums bija un... Nevajag aizmirst, ka viņi ap divi. Noci vispār nepazina. Raimonds pateicis tā, es negribu nekādas strīdus. Laikam tev jāiet. Viņa bija šerpa. Ja ir slikti, viņa pasaks. Tā arī tā zvaigžiņa, tā zināmā mērā to, ko sauc pa slimam, tā jau tur viņai jau ir tas nostiprinājies. Ja? Es kas es esmu? No ar bumbiju. Mīļo brāli, mīļo mās! Nu nevelti ir tāds iedziens dīva. Tā diena, ko negaidu. Nu ar bija dīva. Tā diena, kusa, kusa būs, ja kusa gā. Linda Soltes un Sandija Semjonova dokumentāli poetisks vēstījums par vienu no visu laiku izcilākajām estrādes muzikas zvaigznēm – Noru Bumbie. Latvijas televīzijas dokumentāla filma Nora. No 19. aprīļa līdz 4. maijam kinoteātrī Splendid Palace un 5. maijā LTV1.